Re, viss ēters ir te! Redz, mēs ar Sigurdu liederīgi izmantojām reklāmas pauzi un sacentāmies kordziedāšanā, un tā kā viņš pārliecinoši uzvarēja, tad viņam balvā tika iespēja nokāpt lejā uz televīzijas vestibilu un satikties ar kori Anima. Sigurd, labrīt! Jā, labrīt. Paldies, Karīna, tev par šo balvu. Es tiešām esmu devies Latvijas televīzijas vestibulā. Izbaudu savu balvu, jo man tiešām aiz muguras ir koris Anima. Viņiem ir jaunumi. Pie manis arī vēl komponists un mūziķis Kristaps Kriepkalns, arī Miķēls Vīte pie perkusijām. Labrīt jums visiem! Labrīt! Lūk, redzēt, man tiešām ir unikāla iespēja, ar citu, nu, kuru mūziku kādu laiku nav dzirdēta, zinām, iemeslu dēļ. Bet runāsim par to pozitīvo. Un Kristap, ilgi gaidīts albums ar jūsu un Kārļa Kazāku, tātad jūsu personā, tad nu nonāks pie saviem klausītājiem. Ieskicējiet varbūt ar to, ko šis albums, teiksim tā, kas tur satiekas, kas ir tas muzikālais, kas ir tas radošais, kas šajā albumā, šajā projektā vispār, jo projekts jau ilgs, satiekas. Man ir liels prieks, ka mēs tiešām esam arī šī projektā satikušies tieši arī Kārlis, es, koris Anima, Laura, Elīna, visi, jo tā laikam šoreiz šī tieši mūsu satikšanās, tā ir laikam tā laimīgā loza, ko mēs esam visi katrs izvilkuši, jo tiešām šis trīs gadu darbs, mēs esam visi gājuši uz kopēju mērķi, tiešām neskaitot ne stundas, ne minūtes, ieguldījuši visu savu dvēseli. Nu, tagad tas dodas pie citiem. Jā, tagad tas dodas pie citiem. Nu, noteikti trīs gadi, tas tiešām ļoti ievērojams laiks. Dita Kantore un Eduards Plankājs pastāstīs nedaudz plašāk par šo projektu. Dita, kas varbūt ir tas, ko jūs izcēlat no tā, kā veidojās sadarbība? Gan ar Kristapu, gan ar Kārli, gan ar citiem mūziķiem, kā kurim kopumā? Jā, labrīt visiem arī aiz TV ekrāniem, visiem koristiem. Sveiciens, kas noteikti jūt līdzi. Es domāju, ka es varu teikt visu koristu vārdā, ka šis projekts ir bijis gan šajos sarežģītajos laikos, gan visādos citos laikos bijis mums kā tāds skaists mērķis un sapnis, uz ko tiekties. Un jāsaka, ka ir arī prieks zināt, ka nākamā gadā tas varēs arī turpināties, jo mēs sapratām, ka šis koncepts, ko mēs piedzīvojām, ir tik vienreizēja pieredze, ka to vēlamies arī piedzīvot tālāk. Un jā, tad ceram nākamā gadā pavasarī uz iespējamām nākamiem koncertiem, un mēs koris noteikti to ļoti gaidām. Jā, nu prieks jūsu acīs pavisam noteikti ir nolasāms. Eduarda, kā jūs teikt, kas varbūt bija tie lielākie izaicinājumi kā korim nu, šajā projektā kopumā piedalīties, sadarboties ar dažādiem mūziķiem? Vai tas tāds ierasts formāts, vai tomēr tur bija kādi tādi būtiski izaicinājumi kā korim? Jā, nu dien, šis projekts nav bijis nec tas īsākais, ne arī pats vieglākais, bet es domāju, ka tas būs noteikti neaizmirstams ik viens, kas mūsu radošajā komandā piedalījās. Un visu kora vārdā arī sveiciens mūsu kora draugam, skaņu režisoram Kasparam Bārbelam, kur studijā lauz, ka mēs arī veicām ierakstus tajās pauzēs, ka to mēs arī bijām spējīgi un tiesīgi darīt. Un tad nu, tiešām ar Kasparu kopā ir izsvīstas jūras sviedru, kas tajās vasaras dienās un pat naktīs, jā, neret mums ieraksta ielga pat līdz vēlām nakts stundām. Tā kā paldies, Kaspar, tev. Un tagad atskatoties uz šo noieto ceļu kopumā, jā, tas gandarījums ir tiešām vārdos grūti ieterpjams. Dita, kas jums varbūt visvairāk palic atmiņā no šī visa projekta līdz šim? Jā, nu, jāsaka, ka noteikti pats koncerts, kuru mēs piedzīvojām 9. jūlijā šajā vasarā, un liels prieks, ka mēs to varēsim izdzīvot vēlreiz. Jau tūlīt pāris dienu attālumā būs koncertfilma pieejama, par kuru jūs vairāk varat uzzināt mūsu soctīklos, Salkrasts koris Anima. Un tas ir milzīgs gandarījums par to, ko mēs esam visi paveikuši. Un par to ir prieks, ka tas ir iemūžināts, un mēs varēsim to atkal un atkal piedzīvot un redzēt. Tā kā, jā, šis notikums noteikti ir iesvieties dziļi sirdī, es domāju, mums visiem.
Brīnišķīgi, jā, un jau jūs pieminat tā koncertu filmu, saprotu, no 10. novembra. Jā. Ir plašākai publikai skatāma. Kristapa, ar šo ciklu jūs sevi esat pieteicis kā kurmūzikas, sevi pieteicis kurmūzikas oriģinālu mūzikā. Vai pie šāda virziena tāds tuvākais mērķis ir arī palikt un sadarbība ar kuri anim arī varētu turpināties? Sadalīsim to jautājumu divās daļās. Sadarbība ar Kona Anim visnotaļ turpināsies. Par to vispār nav šaubu, jo, jo viena būtiskākā lieta tiešām, kad šo trīs gadu laikā nevien mēs esam tiešām daudz strādājuši, bet mēs tiešām esam kļuvuši arī par draugiem. Un tas ir tas būtiskākais. Attiecībā par to, vai tieši palikt pie kora mūzikas, Zini, kā tas ir tā, ja tiešām būs ideja, kas būs tiešām, nu, ko vajadzēs ietērt tieši šādā formātā, tad jā, ja tas būs citā žanrā, tad citā žanrā. Tas, nu, galvenais ir doma, ideja un jā, mērķis. Nu, ko tad, lai ir domas, lai ir idejas, lai ir mērķis, bet šobrīd es ļoti labprāt dzirdētu, ko jūs esat sagatavojuši, ko mēs dzirdēsim? Dzirdēsim fragmentu no dziesmas Viļņi. Lūdzu, kuras anima? Nu, ko tur liekties, arī es šorīt jūtos saviļņots. Paldies, paldies, paldies jums visiem, lai jums veiksmīgā koncerta filmas pirmizrāde un lai veiksmīgi arī turpmākie projekti. Koris, Anima, Kristaps Krievkalns, Miķēls Vīts šorīt pie mums.